Labdien! Šodien turpinām aizsākto sarunu ciklu par kāju vēnu veselību. Studijā daktere Mauriņa vēnu centra speciālists dakteris Andis Rīts. Mēs šodien runāsim par venozajām čūlām un to ārstēšanu un arī par kompresijas terapiju. Labdien! Labdien! Sakiet lūdzu, vai kāju vēnas, tieši čūlas, mēdz būt tikai vecākiem cilvēkiem? Es teiktu, ka ne tikai vecākiem ļaudīm, bet šo pacientu vidū, kas griežās pie mums ar trofiskām čūlām, pārsvarā ir ļaudis gados, jo kāju vēnu čūla neattīstās vienā dienā, bet tas ir neārstētu vēnu rezultāts, kas attīstās pakāpeniski lēnām, un tā jau ir viena no tādām ielaistām slimības formām. Kad cilvēks pie jums atnāk, droši vien ir vajadzīga kāda iepriekš diagnostika, lai jūs zinātu, kā viņu tālāk ārstēt. Nu, kādas tās metodes varētu būt? Zelta standarts, kā mēs sakam, ir ultrasonogrāfija, precīza diagnostika ultrasonogrāfa kontrolē. Mēs precīzi izvērtējam gan dziļo vēnu, gan zemādas vēnu stāvokli un varam precīzi noteikt iemeslu, kāpēc ir attīstījusies šī čūla vai tā vispār ir venozu čūlu. Nu, kā zināms, cilvēki mēdz kaut kā izlīdzēties, pirms nonāk speciālista aprūpē. Ir dzirdēts par dēlēm un urīnu. Sakiet, vai tas palīdz? Mūsu centra speciālisti neviens neieteiks to darīt, bet es teiktu vairāk, ka tas ir bīstami. Jo gan ārstēties ar dēlēm, gan ar urīnu kompresēm, tas var novest pie smagiem iekaisumiem. Tad to mēs neieteiksim nevienam. Ne. Nu tā tad, pie ārstēšanas. Nu kāda tad būtu pareiza moderna mūsdienīga ārstēšana? Mūsdienīga pareiza ārstēšana manā skatījumā ir kompleksa. Jāsāk būt ar precīzu diagnostiku, jāveic ir ultrasonogrāfijas izmeklēšana kāju vēnām, kad esam nonākuši pie diagnozes un konstatējuši, kas ir par iemeslu. Tad mēs varam pāriet pie ārstēšanas mērtiecīgas. Tātad mūsu uzdevums ir likvidēt pietūkumu kājās, tūsku, ko mēs varam panākt ar limfadrenāžas seansiem, ar kompresijas pārsējiem. Tālāk, ja šī čūle ir inficēta, tur ir strutaina atdalījumi ar nepatīkamu smaku, tad arī būtu vēlama ārstēšanas sākuma periodā antibakteriāla terapija, lai varētu likvidēt lūk šo infekciju. Mūsdienu apstākļos ir iespējams likvidēt arī cēloni, kāpēc šī čūla ir attīstījusies. Un mēs varam veikt skleroterapiju, jeb ķīmisku slimās vēnas daļas ablāciju ar ķīmisku vielu sonogrāfa kontrolē. Nu, protams, ja čūla ir ielaista un nav izdevies viņu aizdziedēt ilgāku laiku, viņi ir ielaista pat vairākus gadus, tad pastāv iespēja veikt tā saucamo šeivu operāciju. Tā ir operācija, kur mēs rezecējam slimos nekrotiskos čūles audus ar speciālu aparatūru un vēlāk veidojam ādas plastiku, ko iegūstam no pašu pacienta audiem. Es domāju, mēs varētu aicināt arī skatītājus šobrīd ielūkoties dakteru Mauriņa vēnu centrā un ielūkoties pašiem šai procesā, par kur jūs stāstījāt. Mēs redzam pacientu, kur ir ieradusies uz pārsiešanu sakarā ar trofisku labās kājas čūlu. Šī pārsiešana sastāvēs no limfadrenāžas seansa par šī ilgas pusstundu. Tālāk tiks veikta čūles apdare, attīrot no nekrotiskajiem audiem. Pēc kādas pārsiešanas ir tā brūce tiek traumēta, un lai samazinātu to traumu, lietojam šādu tīkliņu, uz kuru tagad māsiņa uzliks arī zālītes. Čūle ir attīrīta un ir sagatavota, lai varētu uzsaitēt kompresijas pārsēju. Šeit tiek uzlikts speciāls materiāls, kas uzsūc šķidrumu, jo no čūles izdalās eksudāts, jeb šķidrums. Tālāk mēs uzsaitēsim tā saucamo oderi kompresijas pārsējam, lai saite nekairinātu ādu. Tālāk ņemam speciālas saites, īsās tiepienu saites,
veidojam kompresijas pārseju, ko jāuzliek ir pareizi, lai pacientam šis pārsejs neradītu sāpes vai diskomfortu, un viņš būtu arī ārstējošs. Tad šo saiti mēs saitēsim pretējā virzienā, un te ir svarīgi uzsaitēt viņu pareizi, lai viņa neradītu šo diskomfortu. Šeit pa virsu mēs uzsaitējam vēl tādu saiti, kas pasargā šo te kompresijas pārseju. Un svarīgi ir uzsaitēt līdz pašiem pirkstiem, jo pretējā gadījumā radīsies uz pēdas tūska. Nu, lūk, mēs esam uzlikuši kompresijas pārseju, ko paciente nākamo reizi viņi ieradīsies pārsiešana pēc trim dienām. Nu, pēc sižeta man rodas tāds jautājums, cik ilgs tad ir atveseļošanās process? Tas ir atkarīgs no tā, kādā stāvoklī ir šī čūla, cik viņa ļoti ir ielaista. Es aicinātu pacients griezties saulaicīgi, jo tad šī ārstēšana būs īsāka. Arī ielaistos gadījumos, ja šī čūla nav izdevies sadziedēt pat vairākus gadus, nāciet, skatīsim, ārstēsim un rezultāts būs. Ir bieži dzirdēts, ka kompresijas zeķis arī ir svarīgs elements kāju, vēnu, veselības uzturēšanā un ārstēšanā. Tās noteikti ir dažādas, ne jau visiem vajag viena veida vai viena tipa zeķis. Jā, zeķis ir dažādas. Ja mēs runājam par trofiskām čūlām, tad pie trofiskām čūlām mēs lietojam kompresijas zeķis, kas ir medicīniskās, un tās jau nomēra šo zeķi recepti izraksta speciālists, iepriekš nomērot precīzi katra pacienta kāju, un pēc izmēriem tiek piemeklēta šī te zeķīte. Sižetā tik pieminēts tāds kompresijas pārsējs. Ar ko tie atšķiras no parastajiem saišu pārsējiem? Pirmkārt, viņu uzsaitē profesionāls vai speciāli apmācīti mediķi. Un viņš sastāv, viņu uzdevums ir likvidēt tūsku, reducēt to tūsku, un viņš sastāv no vairākām kārtām, ja tā varētu teikt. Pirmajā kārtā mēs saitējam speciālu tādu saiti, kas ko varētu nosaukt par vates saitīti. Viņi ir domāti tāpēc, lai pasargātu kāju no kompresijas saišu kairinājuma. Un pie kompresijas pārsējiem mēs izmantojam īsās tiepiena saites, lūk šīs te, kuras tiek uzsaitētas divās kārtās. Un visu šā pārsēju mēs noslēdzam ar pašlīpošu plānu saitīti, kas, tā teikt, fiksē visu šo pārsēju, lai viņš labāk turētos uz kājas. Viņus nevajadzētu meklēt aptiekā, jo, kā jau es minēju, šādu veidu pārsēju var uzsaitēt tikai speciāli. Ar to ir jāprot rīkoties. To jāprot rīkoties, tieši tā. Dakter, un pats galvenais, nu ko mēs varētu darīt, lai tās kāju čūlas mums neattīstītos? Visa pamatā ir veselīgs dzīvesveids, vairāk kustību, veselīgs uzturs. Teiksim, gadījumos, kad ir lielāka slodze uz kājām, es ieteiktu veikt kāju vēnu pārbaudi arī ļaudīm, kuriem ir ģimenē, vairākās paudzēs ir bijušas vēnu problēmas. Es ieteiktu laicīgi pārbaudīt savu kāju veselību. Ja ir konstatēta kāda vēnu problēma, ja ir slimas vēnas, nevajadzētu to novest tik tālu, kad attīstās šī trofiskā čūla. Jo ļoti biežs jautājums pacientiem, kad ir veikta ultrasonogrāfija kāju vēnām, ir tāds, kādas varētu būt sekas. Un tad lūk, viena no šīm sekām varētu būt šī trofiskā čūla, līdz kurai nevajadzētu gaidīt. Paldies jums par sarunu. Ar to arī šodien beidzam mūsu sarunu par kāju vēnu veselību, bet ar dakteru Mauriņa vēnu centra speciālistiem mēs vēl tiksimies 6. decembrī, kad runāsim par dziļo un virspusējo vēnu trombozi. Bet tagad par asinsspiedienu. Ja jums ir aizdomas par paaugstinātu asinsspiedienu vai arī tas patiešām tāds ir, tūliņ jādodas pie ģimenes ārsta. Šogad septembrī veikta aptauja. Ko tad iedzīvotājs zina un ko nezin par savu asinsspiedienu un tā svarīgumu ikdienas dzīvē?
Atklājies, ka 60% Rīgas iedzīvotāji zina savu asinsspiedienu, savukārt pārējie nezina un nemāk pat pateikt, kāds tas ir. 58% vairāk nekā puse zina, ka veselu cilvēku asinsspiediens ir 120 uz 80. Bet 71% apzinās un saprot, ka paaugstināta asinsspiediena gadījumā jādodas pie ģimenes ārsta. Ģimenes ārsts ir pirmais, pie kura būtu jāgriežās paaugstināta asinsspiediena gadījumā, tāpēc tā šoreiz darījām arī mēs. Parasti subjektīvi viņš sūdzās par galvas sāpēm, galvas reiboņiem vai kaut kādām sirdsklauvēm vai sāpēm sirdī. Protams, ja parādās redzes vai kā dzirdes traucējumi, jāgriežās pie ārsta noteikti. Potīšu tūskas vai elpas trūkumi vai žņaudzošās sajūtas sirdī noteikti. Tas ir tādi pirmie simptomi, kad ir jāgriežās pie ārsta. Tas draud ar galvenokārt ar insulta risku, paaugstināto risku ar koronārās sirdslimības vai tajā starpā stenokardiju vai miokarda infarktu un tiem pašiem perifēriem artērijas slimībām un cukura diabetu un arī nieru slimību, tādu beigu stādi attīstību. Smēķēšana, ja? Vēdra aptaukošanās, vispār abdominālā aptaukošanās. Noteikti cukura diabetes, noteikti holesterīna līmeņa maiņa, periferu asins rites saslimšana vai kāda metabolijas sindroma. Gan fiziskai aktivitāte ir jābūt dozētai fiziskai slodzei, gan arī kaut kādiem emocionālām, jāizvairās no emocionālām pārslodzēm. Jāierobežo sāls daudzums, tas ir kaut kur 4-6 gramu diennaktī. Ģimenes ārsta sūta tad, kad paaugstinātais asinsspiediens nepadodās terapiju, ja? Tā saucamā rezistentā arteriālā hipertenzija. Ja ir kāda cita, kāda riska faktori, vai tas pats metabolijas sindroms vai holesterīna līmenis mainās un jāpielieto kādu kombinēto terapiju, kad viņam parādās kaut kāda citas sūdzības, tās pašas stenokardijas vai tur attīstās kāds infarkts un cerebrovaskulārās slimības, vai ja viņam ir nieru slimība, ja, tad noteikti ir jāiet pie ārsta, jāsūt pie ārsta pacients. 2009. Gada aptauja rāda, ka paaugstināts asinsspiediens ir 45% aptaujāto. Savukārt Rīgā šis rādītājs sasniedz pat 57%. Ir jābūt aparātiem noteikti, kur manžete ir pret sirdi, ja? Ne kaut kur ne uz pirksta vai apakšdelbi, bet tāda standarta manžeta pielietojuma. Noteikti ir cilvēkam jāatpūšās vismaz 5 minūtes. Ja? Viņš nedrīkst ne staigāt, ne runāt mērīšanas laikā. Un pirms ēšanas noteikti, ja, un pirms zāļu lietošanas, ja viņš tādu lieto. Samazināt paaugstināt asinsspiedienu var atmetot smēķēšanu, samazinot lieko svaru, jāizvairās no nelabvēlīgām emocionālām pārslodzēm un jānodarbojas ar fiziskām aktivitātēm, jāmazina sāls patēriņš un, lietojot medikamentus, kur lietošanas pārtraukšana bez ārsta ziņas var novest pie nelabvēlīgām sekām. Kad viņš ir pēkšņi pārtraucis zāles, tad noteikti tas noved atkal pie tā pašiem, tiem pašiem infarktiem un insultiem, ja? Raidījuma laikā mēs atkal gaidām jūsu zvanus. Uz jautājumiem atbildēsim mūsu piektdienas raidījumā. Un tagad par daudz praktiskākām lietām, par logu nomaiņu. Tas ir jāizvērtē ļoti rūpīgi, citādi var gadīties, ka bēgot no vilka uzskriesim virsū lācim. Mūsdienās ar vien lielāku popularitāti iegūst plastikāta logi. Moderno izstrādājumu priekšrocības ir acīm redzamas. Tie ir glīti, telpā saglabājas siltums, kas savukārt samazina apkures izmaksas. Turklāt tie mājokļi padara ne tikai estētiskāku, bet arī samazina trokšņu līmeni tajā. Piedāvājums šobrīd tirgu ir gana plašs, bet kā izvēlēties savam mājoklim atbilstošākos logus un cik liela nozīme ir servisam? Paša loga izvēle ir apmēram puse no veiksmīga, klusa un silta mājokļa pamat noslēpumiem. Ja? Otra lieta ir tas, cik meistari ir kompetenti, cik viņi ir profesionāli un cik viņi ir profesionāli un rūpīgi izdara savu darbu. Tieši labo logu aģentūra piedāvāja vislabākās cenas. Sākumā domāju, ka varbūt zemākā cena nevienmēr ir labākā kvalitāte, bet viņi piedāvā augstvērtīgs materiālus pēc aprakstu, tāpēc arī bija šī izvēle.
Vispār esmu diezgan apmierināts. Pašlaik viens logs jau ir nomainīts un ātrums ļoti labs, kvalitāte arī teicam. Tā kā, galvenais, ka viss notiek tieši tā, kā ir bijis cerināts. Cilvēks, kurš pasūta logus pie mums, būtībā varbūt droši, ka visi darbi tiks paveikti kvalitatīvi. Un tāds arī mūsu slogans – taisām kā sev. Mēs esam pārliecināti gan par savu logu kvalitāti, gan par savu meistaru kompetenci un gan par paveikto darbu kvalitāti. Ja arī jums padomā logu nomaiņa, Labo logu aģentūra jums noteikti varēs palīdzēt. Jums ir tikai jāsazinās ar uzņēmuma Labo logu aģentūra speciālistiem. Labo logu aģentūra saviem klientiem piedāvā kā standarta, tā nestandarta risinājumus. Viss atkarīgs no jūsu vajadzībām un gaumes. Ja cilvēks zina, kādā projektā viņš dzīvo, mums ir tipveida izmēri, pēc kuriem mēs varam piedāvāt cenu, bet jebkurā gadījumā pēc tam ieradīsies mūsu meistars, veiks pārmērīšanu, tāpēc, ka šīs te mājas, lai arī viņas celtas pēc viena projekta, ir diezgan bieži gadījumi, kad atšķirās gan logu izmēri, gan ailes platumi. Un tad, mums ir jāredz šī vieta, kur mēs pēc tam strādāsim. Kas tam lātītim ir vēderā? Ja? Šeit konkrēti šis te modulis ir 5 kameru loks. Ja? Šeit mēs redzam kameras 1, 2, 3, 4, 5. Ja? Tas ir tāds gaisa kabatas, kuras nodrošina šo te gan skaņas izolāciju, gan siltuma izolāciju. Ja? Tātad, jo tas augstums viņš mums šeit ir, ja? Un kādā brīdī veidojas termiskais tiltiņš, ja? un iekšā viņš netiek. Ja? Tātad siltumu nodrošina vēl šīs te divas blīgumiņas. Ja? Tad logu aiztaisot ciet blīgumiņas noblīvē šo te lielo gaisa kameru. Ja? Un tātad, augstums vienkārši netiek iekšā, skaņa netiek iekšā. Būtībā pēc tehnoloģijas šīs te montāžas putas drīkst tiktas eksponēt saulē, teiksim, dienas gaisam ultravioletiem stariem, ne vairāk kā mēnesi. Ja. Tad šis mēnesis ir tas laiks, kurā būtu putas jāapstrādā, lai viņas nezaudētu savu struktūru. Tātad, kad loks ir iemontēts, ne ātrāk kā pēc 3 dienām būtu jāveic šī te pēcapstrāde. Mūsu uzņēmumā mēs cenšamies, protams, ievērot šīs 3 dienas. Tātad šeit mēs redzam, ka ir iemontēts jauns, skaists loks. Tātad logu nomaiņa mūsdienās nav tāds darbs, kurš sagrauj dzīvokli pilnībā un jūs tur nevarat dzīvot. Šis te viena loga nomaiņa aizņem vidēji apmēram 1 stundu. Un pēc šīm te 3 dienām, kad brauks mūsu apdares meistars, tas būs vēl apmēram stunda, varbūt pusotra, ja, un šis te logs tiks pilnībā apstrādāts. Tātad, lai šogad vēl paspētu nomainīt logus, būtībā šis ir pēdējais laiks, tad uzrunāt savu izvēlēto logu firmu. Pasūtot tagad logus līdz Ziemassvētkiem, šie te logi tiks jau iebūvēti, tiks veikti visi apstrādes darbi, un Ziemassvētki tiks pavadīti skaistā, klusā, komfortablā vidē.